Mārcis Soša pēc uzvaras Ventspilī, tās pirmās emocijas, kādas ir pēc šādas spēles? Patīkām, ja mēs tomēr izvēlām uzvaru. Mums bija nepieciešama uzvara, mēs zinām turnīru tabulā to situāciju, ka katrā spēlē īstenībā ir 3 punktas, mums var palīdzēt cīnīties pat par čempionu titulu, tāpēc mēs katrā spēlējām uz laukumu tā kā pēdējo cīņu un kā kausa fināls nekurš. Kā notika tas treniņu process, kamēr liela daļa treneru bija izlasē? Tāpat gatavāmies kā pirms tam, skrējām, visu darījām, Vitālijas Gastājas programmu, izpildījām godam un šodien uz laukumu parādījām, ka bijām sagatavojušies spēlēt. Cik viegli vai grūti bija aizsardzībā spēlēt pret viņiem? Principā Ventspils spēlē vienveidīgi, visu laiku cenšas centrēt un vairāk darbs ar galvu spēlēt šeit. Nu, pret Ventspils nav tā spēcīgākā uzbrukuma vienība, tāpēc vairāk jākoncentrēties uz gaisbumba. Tā pārliecība bija līdz beigām, ka varam izraukt tomēr pie tā 1-1? Nu, bija tā, ka tas bija viņam viens moments, ko viņi ievēlēzēja un tomēr laikam nokš mums teica, palīdzēja, ka mēs bijām vairāk pilnījuši un tomēr mūsu moments šodien bija vairāk nekā viņam. Vismaz zemapziņā tur tas pats augšgals turnīra tabulā paliek, tad projām? Nu, nē, mēs nedomājam, mēs ejam, kur atrā spēlē, ka uz pēdējo cīnēmies par 3 punktiem, tad jau redzēsim, kas mums beigās sanāks.